13. augustā Vecpiebalgas novada domas vadība uz svinīgu godināšanas pasākumu Ineša pilī aicināja novada izglītības iestāžu audzēkņus un pedagogus, lai sveiktu bērnus un jauniešus par panākumiem mācībās, sportā un sabiedriskajā dzīvē, bet pedagogus par ieguldīto darbu bērnu audzināšanā. Par to, kā panākt tik labus sasniegumus un kāpēc Vecpiebalgas novadā ir tik augsts izglītības līmenis, skolu direktoriem ir katrai sava versija. Vide, vecāki un skola. Un mums skolā katru gadu ir aptaujas, it īpaši 12. Ka beidz. Un šogad atziņa bija ļoti jauka priekš skolas, ka Vecpiebalgas vidusskola sagatavo skolēns dzīvei. Un tas nozīmē caur dažādām darbībām, ne tikai mācībām, bet pašdarbību. Mūsu bērni dejo, dzied, piedalās konkursos, brauc uz ārzemēm, dažādos projektos, un viņi ir jau gatavi dzīvei, jo dzīvei jau jābūt ar komunikācijas spējām. Lauku bērniem faktiski mūzika, tā mācīties mūziku izbraukāt uz pilsētu nebūtu iespējams, bet ir tik daudz talantīgu bērnu, ka būtu grēks, ka nebūtu tāda mūzikas skola. Un mūsu mūzikas novirziena klasēs mācās bērni no visu novada. Ir ļoti talantīgi bērni, kā skolotāji saka, nepieklājīgi talantīgi, ja? Violnieki, ģitāristi, pianisti, ļoti apdāvināti bērni, kurus mēs izceļam saulītē. Mūsu skolā ar Vecpiebalgas vidusskolu ir būtībā jau sena draudzība, jau no laika gala. Mums notiek kopīgas olimpiādes novadā, un līdz ar to bērni sapazīstas un dodas arī uz Vecpiebalgas vidusskolu. Un tāpēc izvēlas Vecpiebalgas vidusskolu. Un arī es domāju, ka mūsu bērni katrā ziņā ir viņi ir izvēlīgi. Arī pirms došanās uz kādu citu skolu viņi parasti aptaujā, aprasa kādai skola. Un Vecpiebalgas vidusskola ir labas slaušanī pusē. Neraugoties uz Vecpiebalgas vidusskolas augsto prestižu, daļa skolēnu tomēr pēc pamatskolas beigām izvēlas citus ceļus. Cēsu valsts gimnāziju, Jāzepa Mediņa mūzikas vidusskola un citas. Un prot savu izvēli arī argumentēt. Es došos uz Cēsu valsts gimnāziju. Jau no mazām klasēm man aizgāju māsīt uz šo skolu un ir ļoti labas atsauksmes arī no draugiem, kas ir aizgājuši uz Cēsīm un es esmu tā mazliet painteresējusies, kādi tur ir piedāvājumi un tā. Un man ļoti patīk tie pulciņi, ko piedāvā un arī skola ir ļoti laba līmeņa. Gimnāzija ir gimnāzija un es tālāk gribēju iet tā kā par ārstu un es zinu, ka tur ir ļoti labs ķīmijas skolotājs, tāpēc es tā kā uz turieni tā gāju. Tā sanāk, kad es aizies gimnāziju. Jo es eju tā kā brāļu pēdās. Es jau 11 gadus nodarbojos profesionāli ar dziedāšanu. Mans skolotājs ir tas, kas man jau ilgus gadus pasniedz nodarbības, un tieši tāpēc es arī eju uz Mediņu skolu. Un Vecpiebalgas vidusskola ir ļoti laba skola. Es tiešām viņu atbalstu, jo esmu nomācījusies daudz gadus tur, un tur ir dejošana un viss kas tāds. Bet ar mūziku man tieši vairāk Rīga tā kā piesaistīja nodarboties. Skolēnu un pedagogu suminēšanas pasākumu ar dziesmām kuplināja mūziķis Kārlis Kazāks, kurš atzīst, ka uz Vecpiebalgu vienmēr brauc labprāt. Protams, ka ir īpaši sajūta, pirmkārt jau nonākot Vecpiebalgā, te Inešos Vecpiebalgas muižā, pati vieta taču ir senas kultūras novads, un te nonāca starp izcilībām, starp labākiem skolotājiem, un bērniem ir tāda forša laba sajūta.